pēdējā diennaktī putiņošana, manuprāt, pilnībā attaisnoja to, ka februāri piemitina un tā kā attiecina, ka tas ir puteņu mēnesis, jo tik tiešām vakardienas putenis valsts lielāko daļu noklāja ar sniegu, pat Kurzemē ir izveidojusies pavisam neliela plāna sniega kārtiņa, jo projām biezākā tā ir Vidzemē un Latgalē, Dagda alūksne 36-40 cm. Bet vispirms par to, kādi šorīt ir braukšanas apstākļi, tā kā aizvadītajā naktī daudz vieta ir snidzis, arī putinājis, uz autoceļiem ir izveidojušies sniega sanesumi un tāpat arī atsevišķi ceļa posmi ir apledojuši. Ar zilo krāsu ir iekrāsoti tie ceļa posmi, kur šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļa veidojas apledojums, tāpat arī sniega sanesumi. Nedaudz labāka situācija vietām Kurzemē un atsevišķi ceļa posmi Zemgalē. Bet šorīt debesis lielākoties ir apmākušās, jo projām valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos turpinās snigšana un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no -5 līdz -1 grādam. Kurzemes piekrastē gaisa temperatūra svārstās ap 0. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā būs lielākoties mākoņains laiks. Ik pa brīdim galvenokārt dienas pirmajā pusē vēl ir gaidāmi nokrišņi, bet dienas gaitā jau brīžiem debesis skaidrosies un šur tur uzspīdēs arī saule. Dienā valdošais būs mērens ziemeļu rietumvējš un gaisa temperatūra Kurzemē svārstīsies no -1 līdz +3 grādiem, valsts centrālajā daļā 0-1. Valsts austrumos gaisa temperatūra pieturēsies no 0 līdz -4 grādiem, bet vakar pusē visā valstī strauji piesals uz autoceļiem un ietvēm veidosies apledojums.